Vai un kā Eiropa ir jāmainās? Kādā Eiropā mēs gribētu dzīvot pēc 5, 10 vai 20 gadiem? Šie jautājumi ir īpaši aktuāli laikā, kad pēc pārdzīvotas smagas ekonomiskās krīzes daudzās dalību valstīs cilvēki saskarās ar smagām problēmām. Un pieaug skepsi, un pieaug arī vilšanās, un pieaug jautājumi par to, vai Eiropas projekts ir ilgspējīgs. Izšķirīgos brīžos politiķi meklē padomus. Viņi meklē padomus pie sabiedrības aktīvas, izglītotas un radošas daļas, pie sabiedrības viedokļu līderiem. Mēs visi kopā mēģinām atrast Eiropas jauno vadmatīvu, kurš būtu aicinājums uz renesansi visā Eiropas kontinentā. Eiropas parlamenta vēlēšanas un jaunas Eiropas komisijas veidošanā ir īstais laiks domāt par Eiropas nākotni un ne tikai domāt, bet arī pieņemt pareizos lēmumus, izšķirīgos lēmumus un rīkoties, lai mēs visi varētu dzīvot Eiropā, par kuru sapņojām. Kā mēs redzam sevi un sevi Eiropā un Eiropu un kas mums sakāms par nākotni? Vai mēs šodien esam pie renesanses liekšņa? Es nezinu, grūti pateikt. Jo pašlaik, tieši pašlaik apstākļi ir spēcīgi mainījušies. Gan ārēju impulsu iespaidā, gan arī sakarā ar tiem procesiem, kas notiek Eiropas iekšienē. Bet nu šodien mēs jau esam daļa no tā visa. Un paldies Dievam. Es nevaru domāties kaut ko citu. Bet, lai notiktu renesanse, ir jāiziet cauri viduslaikiem. Neaizmirsīsim to. Ja mēs runājam par 21. Gadsimta renesansi, tad ir ļoti svarīgi apzināties, ka tā zinātne kopš pirmās renesanses laikiem ir būtiski kardināli mainījusies. Un tā mūsdienās ļoti labi atspoguļo vienu no principiem, vienu no pamatvērtībām, kuru iemieso Eiropa. Tā ir vienotība daudzveidībā, tas ir spēks, kādu mēs no šīs daudzveidības varam gūt. Un ja mēs skatāmies uz Eiropu kā uz sistēmu, mēs redzam, ka Eiropa ir praktizējusi šīs savas vērtības un attiecinājusi uz jebkuru cilvēku, kas ierodās Eiropā. Bet ja tu esi kā sistēma atvērta, visiem piedāvā savu vērtību, to var ļaundabīgi izmantot, ļaunprātīgi izmantot. Un te mēs redzam, faktiski gatavojoties šai sarunai, Barroso uzsaukumā un arī tas, ko mēs redzējām no Eiropas diskusijām, viņi visi tā kā beidzās kā patosā tādā. Bet faktiski, lai mēs nokļūtu pie Eiropas izpratni, jo Eiropa ir princips, Eiropa ir virzība uz šo principu, tāpat kā demokrātija nekur nav status quo, ka demokrātija ir vienmēr kā tiekšanās pēc viņas katrā sabiedrībā. Domājot par Eiropu, ir tāds pienācis brīdis, kad Eiropa pati vairs nenosaka, kā viņa tālāk attīstīsies. Ir kaut kāda spēka vēl, kas tajā spēlē ir iesaistījušies ļoti spēcīgi. Un mēs esam kļuvuši arī līdzatkarīgi un būtībā mums ir ļoti sīvi jāstrādā uz to, lai mēs to savu konkrētu spēlēmies viņu patiešām nu, tā, lai mēs būtu dzīvotspējīgi. Un internets ir mainījis Eiropu daudz vairāk nekā daudz citas lietas kopš 2004. Gada, kad mēs iestājāmies. Kas no mums paliktu pāri kā no eiropiešiem, ja mums nebūtu Krievijas apdraudējumu un no Briseles nenāk tik daudz naudas? Kas tad paliks pāri, ja pazudīs Eiropas fondi un vispārējie labumi? Manuprāt, jauniešiem tas, kas paliks pāri, būs tieši šīs te iespējas, šīs te atvērtās durvis, iespējas sevi pilnveidot ne tikai šeit Latvijā, bet arī ārzemēs, studēt, strādāt, iegūt praksu un vest šīs te labās domas atpakaļ pēc tam uz Latviju, lai būvētu jau vēl labāku Latviju, kāda tā ir šodien. Mums šodien ir jārunā par mūsu rētām, kādas ir bijušas, kur ir bijušas kļūdas. Jo tikai tad mēs varam iet uz priekšu un ieraudzīt, vai un kādi ir Eiropai jaunie vadmotīvi un vai tie ir jauni, varbūt, ka tie ir aizmirsti un nepraktizēti jau esošie.